Šodien atkal esam Kurzemē un esmu atbraucis uz dzinējmedībām, uz savu kolektīvu. Un pateicoties kompānijai Daritech, mēs esam tikuši pie šāda te vērķa. Kad no sākuma man teica aizbraucis paņem, es aizbraucis paņēmu un domāju, ko es ar viņu iesākšu. Jo, nu tā kā pierasts ir ar kvadraciklu, ar auto viņšām darboties, tad īsti nebija skaidrs, ko tad ar šitādu var darīt. Šī ir vinča, portatīva, tāda, ko var staipīt riņķī. Jūs redzat, ar vienu roku it kā var pacelt. Nu, baigi tālu mežā, nesdroši vien iekšā nebūs ērti. Plus vēl ir vajadzīgs, protams, striķis līdzi. Ir nomedīta gotiņa veiksmīgi. Suns, starp citu, atrada, jo, nu, paši mēs bijām aizgājuši garām. Un tagad pamēģināsim izraut viņu ārā. Nāk, paņem vienu galu! Jo jāizdomā tikai normāla schēma, kā šo te striķi pārvadāt, jo nu vakar mums bija vēl viens testiņš, kur mēs vilkām, un es viņu tā iemetu bagāžniekā kaut kā nesmuki. Tātad schēma vienkārši izlaižam savu šo te cauri, uztaisam četrus riņķišus un izdaram šeit cauri. Šoks nevajag. Tagad vienkārši velpam tā. Motors Honda. Es gan nekur nevaru atrast, cik viņiem kubektūra, bet es pieļauju, ka pēc skaņas un pēc šī te uzraksts varētu būt kaut kādi 3-5 kubi, maksimums 45 kubi. Tas ir tā kā motors āģim mazajam. Vilktspēja šai viņšai ir 700 kg. Tas nozīmē, ka, ja mēs kaut ko pakarinātu 700 kg smagus, to viņi varētu tā kā vilkt. Bet, ja mēs uzliekam 3, tad mēs zinām, ka mēs varam dubult šo te spēku. Tas ir 1400. Un mājaslapā apskatoties, tai paši Daritech mājaslapā video ir interesanti. Varat paskatīties, kur ar šo te vinšu gan baļķus velk no meža ārā, gan arī mašīnu izvilka no grāvja ārā. Man liekas, ka viņi vajadzētu to zilo īso pieāķēt, ne? Pie mašīnas purna, un es atpakaļ gaitā viņu izvilkšu ārā. No sākuma es biju reāli skeptisks uz viņu, bet tagad mēs esam izvilkuši divus zvērus. Īstenībā vienam vai diviem cilvēkiem, ja gadienā viņi iet un ir nepieciešams kaut ko izvilkt, vispār bez problēmām. Mums bija striķis, mums bija uz 100 metriem, vakar mums bija tālāk, ko vilkt, vakar mums bija kaut kādi 80 metri, ko mēs vilkām. Šodien bija kaut kādi 50 metri tikai vajadzīgi, lai izvilkt ārā. Bet pa lielam, jā, mēs varam paņemt kaut vai divreiz pa 100 savienot kopā, vai nu vilkt pa gabalam. Nu tā tad pavilkt pirmos 100, pēc tam aiznest atkal viņšu tālāk un atkal vilkt nākošos 100. Vienīgais, ko es nu tā kā ievēroju, ļoti maza degvielas bāciņa. Un vakar mēs vilkām divas reizes, nu tā kā kopā es vilku divas reizes, es biju pielējis viņu galīgi pilnu līdz malām. Un tai vienā reizē, nu kaut kādas 5 minūtes, un cik mēs no rīta vilkām, nu, arī maksimums 4-5 minūtes, un es skatos, ka līmenis ir tā kā pusē, kas nozīmē, ka baigi ilgam laikam tā bāciņa nepietiek, respektīvi ir vajadzīgs tad kaut kur kaut kāda pudelīte, mangaļa vai kāda ar degvielu, ja nu gadienā ir jāvelk baigais gabals un visu laiku jāpārņem, tad visdrīzāk, kad vajadzēs papildināt degvielu. Ja gadienā arī, pieņemsim, kvadraciklam ir kaste aizmugurē, tad šī viņš galīgi brīvi tur ieiet iekšā tajā kastē. Nu, man pašam ir tāda, kur liela kaste aizmugurē. Un tiem kvadracikliem, kam, pieņemsim, nav uz aizmugura arī viņša, tad ar šo arī ir versija kvadraciklu izvilkt uz aizmugure, jo nu, priekšā parasti visiem kvadracikliem ir viņšas. Tātad, lai piedarbinātu baigi elementāri, ieslēdzam šeit uz ON. Uzpumpējam pāris reizītes, paceļam čoku, uzvelkam. Čokas vairāk nav vajadzīgas, tāpat kā zāģim. Pieliekam jaudiņu un... Elementāri. Braucam uz Daritech, apskatamies. Šī ir vienlaikam no mazāk jaudīgām, bet ir vēl jaudīgāks viņš, respektīvi. Ja nu kādam vajag jaudīgāk viņš, tad ir jaudīgāk par šo te, cik es redzēju mājaslapā.
cenas arī viss tur uz vietas redzams.